Par to, kāda laikapstākļa gaidāmi dienā, tad šorīt neliels mākoņu daudzums nokrišņu nav. Minimālā gaisa temperatūra no 11 līdz 15 grādiem, piekrastē šobrīd 16-18 grādi. Bet dienas laikā starp mākoņiem uzspīdēs saule, lai gan daudz vieta ir gaidāms arī lietus. Turklāt valsts ziemeļa austrumos iespējams arī pērkona negaiss. Negaisa laikā brāzmaināks vējš un arī stiprākas lietusgāzes. Un dienā gaisa temperatūra Kurzemē no 21 līdz 22 grādiem, valsts centrālajā daļā 22-23. Valsts austrumos, Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūras vārtīsies no 21 līdz 23 grādiem. Un valdošais būs mērens rietumu, ziemeļrietumu vējš, kas negaisa laikā kļūs brāzmains līdz 10-15 metriem sekundē. Rīgā šobrīd neliels mākoņu daudzums gaisa temperatūras vārstās no 14 grādiem piepilsētā līdz 15-16 pilsētas centrā. Dienas laikā mākoņu būs visai daudz, tomēr brīžiem debesis skaidrosies, lai gan iespējams arī pavisam neliels īslaicīgs lietus. Un dienā gaisa temperatūra Rīgā paaugstināsies līdz 21-23 grādiem, tomēr dienas vidū pastiprināsies rietumu puses vējš brāzmās līdz 10 metriem sekundē. Un vēl par to, kāda ir aktuālā ūdens temperatūra. Tad šorīt Baltijas jūrā ūdens temperatūra ir no 19 līdz 20 grādiem. Rīgas līcītās vārstās no 18 līdz 20. Šobrīd nedaudz zestrāks 18 grādus silts ūdens ir Skultē, taču citviet 19-20 grādi. Kurzemes upēs no 18 līdz 20, Zemgales no 18 līdz 21 grādam. Savukārt Vidzemes un arī Latgales upēs un ezeros ūdens temperatūra šorīt svārstās no 17 līdz 20, dažviet līdz 21 grādam.